Šodien savu 80. Dzimšanas dienas vien Latvijas Zinātņu akadēmijas senāta priekšsēdētājs ķīmiķis Jānis Stradiņš. Par godu tam šodien notiek konference Zinātnes un kultūras miedarbība Latvijā un pasaulē. Akadēmiķis Stradiņš izteicies, ka zinātnē jābūt savītai ar kultūru, unikālo nacionālās un pasaules kultūras mantojumu un moderno tendenču iedzīvināšanu sabiedrībā. Viņš arī uzskata, ka zinātnes un kultūras tradīcijas mantojums ir jāapzina, jāsaglabā un jāieved sabiedrības atziņā, taču nākotne pieder jaunajiem un visam jaunajam, pat ja tas šķiet dīvains. Un mūsu studijā šobrīd ir viens no goda konferences rīkotājiem organiskās sintēzes institūta direktors Ivars Kalviņš. Labrīt. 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 Sakiet, vai zināt, Latvijā jūsuprāt ir tāda, kā raksturo Stradiņš, īpaši tas noslēgums jaunajiem un visam jaunajiem, pat ja tas šie dīvaini? Nu, tā mēs gribētu, tā mēs vēlētos, bet tā gluži nav. Mums ir daudz jauno, bet, diemžēl, tas klimats, kāds ir radīts Latvijā zinātnei un izglītībai, nav sevišķi piemērots jauno talanta audzināšanai un galvenais noturēšanai šeit. Mums ir atsevišķi izcilības centri, bet vidējais līmenis varētu būt labāks. Nu, kas ir tās lielākās problēmas? Lielākās problēmas katrā gadījumā ir saistīts ar darba vietu nodrošinājumu un apstākļu nodrošinājumu jaunajiem. Jo visi konkursi un zinātnē finansējums tiek iegūts galvenokārt konkursu kārtībā, ir nu, vērstieb balstās uz iepriekšu nopelnu izvērtēšanu. Nu, jaunajiem iepriekšu nopelnu gluži vienkārši nevar būt pēc definīcijas, un tāpēc viņiem ir ļoti grūti izcīnīt sev finansējumu tālākai zinātniskai darbībai. Mēs runājam tagad par tiem jaunajiem, bet kā ir ar vecajiem? Vai tās nu, jau nobriedušās zinātnieku paaudzes, pārstāvji jūt valsts atbalstu un jūtas novērtēt pie mums? Diemžēl nē, jo nemitīgās reformas, ar kurām plosa gan izglītība, gan zinātni, kas nav ne pārdomāts pēc savas satura, ne arī pēc mērķiem, viņas ievieš tādu permanento nestabilitāti, es varētu teikt, jo nav stabīla bāzes finansējuma, zinātniskās institūcijas tiek finansētas apmēram par piekto daļu no tā, kāda ir reālie institūcijas izdevumi. Un pārējās četras piekdaļas vai būs vai nebūs, izdosies vai neizdosies iegūt kārtējā konkursā uzvaru, tas paliek atklāts jautājums. Un līdz ar to arī vadoši zinātnieki, kas ir izcīnījuši pasaules vārdu, vairāk lūkojas uz rietumiem, nekā izsaka vēlēšanos palikt šeit. Latvijā zinātne pēdējos gados lielā mērā balstās uz Eiropas Savienības finansējumu. Kāda izskatās nākotne šajā jomā, vai Eiropa turpinās atbalstīt tikpat ļoti, cik pieauga finansējums no valsts puses un līdzfinansējums? Nu, jāsaka, ir gluži otrādi. Eiropa saka, ka vismaz 44% no naudiņas, kas mums pienāktos kā valstī, būtu jānovirza zinātnei, pētniecībai, attīstībai, inovācijai. Nu, mūsu aizējošās valdības ministri dara visu, lai nomīnētu Latvijas pieejas Eiropas naudai. Jo tas pamat nosacījums, jeb eksanta nosacījums, kur obligāti ir jāaizpild valstīm, kas grib saņemt Eiropas finansējumu, ir, ka valstīm ir jāizstrādā savu viedās attīstības, viedās specializācijas stratēģija, kuros virzienos specializēsies mūsu zinātne, mūsu tautsaimniecība, un tur jāfokusē līdzekļi, gan Eiropas, gan arī paši līdzekļi. Nu, tad ar tiem Eiropas līdzekļiem ir tā, ka Eiropas kopējo līdzekļu nu, asignējums, jeb novirzījumu zinātnei nepieaugs, bet tieši otrādi samazināsies, un arī valsts budžeta finansējums tālu atpaliek no solījumiem, un pat no tā, kas ir ietvercējās nu, visai pieticīgajos rādītājos Nacionālā attīstības plānā. Bet tad mums vispār nav šādas viedās programmas? Šobrīd tādas nav. Tas dokuments, kur pašlaik ir palaidusi tautā apspriešanai izglītības zinātnes ministrija un ekonomikas ministrija, no zinātnieku viedokļa vairākās vietās ir pilnīgi absurds. Tur viedās specializācijas vietā tiek piedāvāta viedā nespecializācija, un viedās fokusēšanās vietā
līdzekļu izšķaidīšanu smalkāk kārtiņā, lai tiktu visiem. Kāds ir arguments ekonomikas un izglītības ministrijai šādu papīru sarakstīt? Vai tad jūs neesat norādījuši uz, jūsprāt, kļūdām? Mēs esam pat nodibinājuši vadošo zinātnesko institūciju un inovatīvu uzņēmēju apvienību zem vārda Birti, ja Baltijas inovācijas un tehnoloģija attīstības platforma, kurā mēs izstrādājam 2 gadu garumā savus priekšlikumus valdībai, kā uzņēmēji un zinātnieki redz, ko būtu jādara un kā būtu jādara nākošajā plānošanas periodā, gan ar valsts naudu, kā jārīkojas, gan ar Eiropas naudu. Diemžēl visi šie ieteikumi ir izmesti papīrkurvī, dokumenti balstās uz ierēģu apgalvojumiem, ka mēs jau nevaram paredzēt, neviens nespēj paredzēt, mēs neprotam novērtēt, un tāpēc nevērtēsim, nu, lai visi iet pašplūsmē. Gan jau tie uzņēmēji no apakšas, tie maziņie kaut ko sameklēs, un mums tikai jāorganizē tāda sistēma, kas meklētu, atrastu un identificētu inovāciju. Nozaru ministri, jums ir skaidrojuši situāciju, Pauļot kungs un Dombrovska kungs? Dombrovska kungs ir uzklausījis mūsu iebildumus. Mēs cerējām, ka pēc šī uzklausījuma mainīsies dokuments. Viņš, diemžēl, mainījās gan, bet nevis pozitīvā, bet gan negatīvā virzienā. Pauļot kungs ar mums nav nekad runājis. Mēs esam Birtī kā organizācija paši vērsušies un vairāk kārt bijuši gan zemkopības ministrijā, gan runājuši ar citiem ministriem. Bet, diemžēl, šeit laikam ir tā ierēģiņa vēlme. Nu, krieviem bija tāds vārds – ņepušķaķ, ja, respektīvi neļaut, ka valsts attīstība notiek pēc, nu, teiksim tā, mērķtiecīgi izstrādāt zinātnes pamatotas programmas, jo vienkāršāk ir tad, ja saņēmēju ir vesels pulks un visi ar izstieptām rociņām iet pie attiecīgām starpnieku institūcijām, kas šajā dokumentā tur ir savairojušās kā sēnes pēc lietus, pēc kurām, manuprāt, ir vairāk nekā iluzora. Bet tādā gadījumā var arī rēķināties ar to, ka uzņēmēji būs pateicīgi, ja viņiem kaut ko iedos. Pie mums šeit diezgan bieži nāk gan Pauļot kungs, gan Dombrovskis kungs. Mēģināsim kādā no reizēm viņiem pajautāt arī par šīm lietām. Jā, bet patiesībā šodien ir tāda arī ļoti skaista diena, liela dzimšanas diena vienam no mūsu lielākajiem prātiem, izcilākajiem prātiem Latvijā. Kā ir ar konferenci? Kas ir tās galvenās lietas, ko jūs runāsiet un kāpēc? Nu, katrā gadījumā tā bija arī akadēmiķa Jāņa Stradiņa vēlme nesvinēt savu jubilēju kā dzimšanas dienu, bet kā jau zinātniekam pienākās šajā dienā padomāt par lietām, kas ir vajadzīgas nākotnes attīstībai. Un nākotnes attīstībai ir vajadzīga sabiedrības uzmanība, izpratne par to, ka neviena, it sevišķi maza tauta, nevar iztikt bez tā, ka attīst savu intelektu, ka stiprina savu zinātni un inovāciju, kura dod iespēju absorbēt arī pasaules zināšanas, un ka to visu nevar izdarīt bez tām pamatvērtībām, bez ētikas, bez, es gribētu teikt, bez ticības Dievam, arī bez tā, ka mēs saprotam, ka zinātne ir kultūras sastāvdaļa un ka mūsu dižākie prāti ir jāciena, viņus ir jālolo, viņiem ir jāpalīdz, lai viņi varētu veidot nākotnes paaudzes tikpat spējīgas un vēl spējīgākas nekā ir paši šie dižākie mūsu prāti, kā piemēram Jānis Stradiņš. Kāds viņš ir? Pirmkārt, viņš ir ārkārtīgi gudrs, to jums visi zināt. Viņš ir ārkārtīgi tolerants, kas ir ļoti liela cilvēka, nu, teiksim, atļaušanās būt tolerantam arī pret skaidri redzamu nu, kļūdainu viedokli. Es nekad neesmu dzirdējis no Stradiņa kunga nepamatotus vai vispār apvainojumus. Viņš māk pateikt lietas tā, ka pretniekam ir jākapitulē, bet viņš nepaliek aizvainots. Un vēl viena lieta, ko es gribētu uzsvērt, Stradiņa kungs vienmēr ir kalpojis kā saprašanās katalizators. Vēl
tāda iezīme. Bezgala vienkārši, kautrīgs, kaut viņam būtu ar ko lepoties, un tajā pašā laikā ļoti mērķtiecīgs, ārkārtīgi darbspējīgs un vismīlēts cilvēks. Paldies, ka atnācāt šeit. Paldies jums par to iespēju. Paldies.